Prieks, azarts, pašapziņa un lepnums par paveikto. Tik emocijām piesātināta šī diena bija Valtaiķu pansionātā. Tur notika jautrā kustību diena, kurā piedalījās ilgstošas sociālās aprūpes nodaļu iemītnieki no Kuldīgas, Skrundas un Valtaiķiem. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Valtaiķu pansionāts un tā apkārtne svētkiem saposta, un ikvienu jautro kustību dienas dalībnieku sagaidīja aizsardzīvā mūzika. Kamēr vieni izvēlas to klausīties, citi ļaujas sagatavotajiem pārbaudījumiem. To pavisam ir 10. Piemēram, noteiktā laikā uz pavedienu jāsaver pēc iespējas vairāk baranku. Tik viegli nedodas rokā galda tenisa bumbiņu ietrāpīt ūdens glāzē. Precizitāte prasa arī smilšu maisiņu mešana mērķī un citas nodarbes, bet par katru panākumu ir neviltots prieks. Nu ļoti jauki, nu ko vēl labāk ar šajā vecumā vēlēties? Nu, kur tad mēs tādi nevarošu katru savam kaitē vainām esam. Vēl viņš! Jīs! Otrais! Vēl pēdējais! Vēl divi! Vēl ir pēdējā kauja, kas var uzvarināt. Ļoti labi patīk. Te ir tā ar izdomu, viss sataisīts un nu, tiešām labi. Bet nu kā, kurā vietā gāja, citur jau labi, citur švakrāk. Nu kā jau sportā? Kā jau sportā. Bet man jau tās dziesmas vairāk velk. Pirms administratīvu teritoriālās reformas apvienojumos novados bija 3 pašvaldību pansionāti – Kuldīgā, Skrundā un Valtaiķos. Nu tie kļuvuši par Kuldīgas slimnīcas ilgstošas sociālās aprūpes nodaļām. Šis bija pirmais pasākums, kad sabrauc iemītnieki no visām 3 vietām un kopā darbojās. Man jau te pazīstam ir arī. Imants man ir pazīstam, tad tanti ir pazīstam. Pat vien darbniecība, mēs esam Lankalnos, kadreiz kopā pat strādājuši, tikko jums runājām. Noskaņojums man ļoti labs ir, bet jau laikā vispār labs noskaņojums ir. Jāteic, ka pārbaudījumi bija veidoti tā, lai kādu no nodarbēm varētu izdarīt jebkurš dalībnieks, lai traucēklis nebūtu ne ritiņkrāsas, ne citi kustību traucējumi. Vienmēr jau liekas, kad nokļūst aprūpes namā, tad visa dzīve ir beigusies, bet tā jau nav. Mēs domājam darbinieki visu laiku, kā viņiem padarīt ikdienu labāku, ko viņiem izdarīt. Un ja ir citiem ir sporta spēles, tad tiem cilvēkiem, kuri dzīvo mājās, kuriem notiekās viss tādas sabiedriskā dzīve, tad mums tā sabiedriskā dzīve jāatved ir uz šeit. Jautrā kustība diena Valtaiķos, kad kopā sanāk iemītnieki no visām aprūpes nodaļām, kļūs par tradīciju. Te padomā jau nākamais pasākums – tiks rīkota iemītnieku tuvinieku diena. Ieva Benefelde, Lanspešavičs, Skrundas televīzija.